Vai jūs atcerieties to brīnišķīgo teicienu, ko nereti vecākiem iesaka kā padomu, ka tad, kad jūsu bērnam ir garlaicīgi, ļaujiet viņam garlaikoties un nesteidzieties izklaidēt, nesteidzieties meklēt viņām kādas aizraušanās un ārējus stimulus. Jo tad, kad bērns ir šajā garlaicībā, viņš dziļi savienojās ar sevi un sāk pētīt un izzināt, kas tad ir tas, kas īstenībā mani aizrauj, kas ir tas, ko es šobrīd gribētu darīt, kas ir tas, kas man būtu interesanti šajā brīdī. Un te sāk vērties radošais potenciāls. Un patiesībā mums pieaugušiem cilvēkiem jau nekas nemainās, ar mums ir tieši tāpat. Tikai atšķirība ir tā, ka mēs kā pieauguši cilvēki esam tādā daudz lielākā atbildībā un pienākumos, un nereti mums tiešām nav laika satikties ar to garlaicību. Un reizēm ir tā, ka šobrīd būtu laiks satikties ar garlaicību, bet ir nogurums, tāpēc, kad ir bijusi ļoti liela slodze. Un nereti mēs pieaugušie cilvēki atskārstam vienā brīdī, ka es patiesībā nezinu, kas es esmu un ko es vēlos. Es pildu savus pienākumus, es izpildu sabiedrības prasības, es izpildu radinieku prasības un redzējumu par to, kādam man būt. Un ja šim te pieaugušiem kā bērnam nav iemācīts, ka viņš drīkst garlaikoties un drīkst meklēt sevi, tad nereti šis pieaugušais cilvēks, viņš pat neapzinās, viņam pat nav ideja, ka vajadzētu meklēt sevi. Viņš vienkārši jūt tukšumu un nesaprot, kas viņš ir un kur viņš ir. Un patiesībā neatkarīgi no tā, vai bērnībā tas ir iemācīts vai nav iemācīts, mums vienmēr ir iespēja šeit un tagad darīt tā, kā mēs vēlamies un augt tur, kur mēs vēlamies. Un tad, kad pieaudzis cilvēks izvēlas, es tagad vēlos sevi izzināt un meklēt un atklāt sevi, tad mēs ļoti bieži meklējam cilvēkus, kas mums palīdzēs, lektorus, mēs lasām grāmatas, un nereti mēs iekrietam īstenībā tajā pašā rāmītī, tikai ar citu nosaukumu. Es daudz strādāju tieši ar sievietēm un tieši sievišķības jautājumos, un sievietes bieži vien arī, teiksim, noklausās lekciju par to, kur ir punkti. Lai tu būtu sievišķīga sieviete, tev ir jāvelkā svārki, tev ir jāuzkrāso lūpas, tev ir jāļaujās, un tad sieviete mēģina sekot šiem te, kas īstenībā nav slikti. Tas ir ļoti labs tāds sākuma atspērienu punkts, ja mēs sākam no nulles un neko par to nezinām. Tad ir ļoti arī šis var būt atbalstoši. Bet kaut kādā brīdī mēs saprotam, ka tā atkal neesmu es. Lai gan es esmu sieviete, un tas ir par sievišķību, bet tas nav par mani. Kāpēc? Tāpēc, ka katrai sievietei ir ļoti smalkas nianses. Mēs esam tik unikāli, katra tik īpaša. Un šīs te nianses, viņas nevar izzināt ārpusē. Viņas var atrast, izzināt, iepazīt, atklāt tikai tad, kad mēs dziļi savienojamies katra pati ar sevi, un tur mēs iekšā to savu skaisto ziedu satiekam. Un tas nelīdzināsies nevienai šai te ārējai informācijai, nevienai tā atklāsme, kad mēs sevi atklājam, nesekojot šabloniem, bet jā, es savā katrā šūnā jūtu, ka es esmu šāda, ka es vēlos šādi, un tas manī tik dziļi rezonē, ka neviens punkts ārpusē nestāvēs tam līdzās. Un, lai šo te darītu, mums, protams, vajag atrast šo te brīvo telpu, šo te telpu, kur ir daudz brīvā laika, kad es drīkstu nemazgāt veļu, nemazgāt traukus, negatavot ēst, netīrīt māju, nerūpēties par mājdzīvniekiem un par bērniem, ka es drīkstu laiku. Šī diena ir tikai man, tikai tā, kā es viņā vēlos būt. Un tieši tāpēc es reiz par reizēm organizēju retrītus, lai sievietēm ir šāda iespēja. Un esmu atklājusi to, ka
kopā ar savām sievietēm, kuras uzticās un darbojas kopā ar mani, tādā kopīgā procesā mēs esam atklājušas, ka ir vajadzīgs daudz brīva laika arī retrītos, kuros mēs it kā braucam pēc jaunām zināšanām, pēc jaunām atklāsmēm, bet ir ļoti svarīgi, ka mums ir daudz brīvas telpas, lai mēs integrētu to, ko mēs apgūstam šajās praksēs, lai mēs pajustu, kā tas mūsos tā kā atsaucās un kā mēs to varam ienest savā ikdienā. Un tāpēc es nākamajā gadā, maijā, 25. gadā, esmu ieplānojusi retrītu, ļoti apzināti izvēloties tādu vietu, kas ir autentiski savā būtībā. Tā ir vieta, kur ir dabas liegums, kur cilvēka darbība ir ļoti ierobežota, un lai pēc iespējas saglabātu šo te dabas autentiskumu. Un tas ir svarīgi, tāpēc, ka tad, kad mēs meklējam savu autentiskumu un atrodamies telpā, kas ir autentiska ārēji, mums ir vieglāk atvērt arī šo te savu iekšējo autentiskumu. Un tā ir Turcijas brīnišķīgs ciematiņš Čiralī pie Vidusjūras dabas nacionālajā parkā. Un esmu izvēlējusies māju, kad arī šī tā enerģija dabā, viņa ir tikko modusies pēc ziemas miega, restartējusies, pabarojusies un ir gatava plaukt savā jaudā un skaistumā. Tas ir laiks, kad vēl nav aktīvā turisma sezona sākusies, kad ceļotāji ir maz, arī klimatiskie laika apstākļi ir ļoti komfortabli un silti, nav vēl karsts, un ir absolūti klātesoši visas 5 stihijas, šie zeme, gaiss, uguns, ūdens, ēters, ļoti klātesoši, ļoti izteiksmīgi. Un kad mums ir iespēja maksimāli savienoties ar šo dabas potenciālu, šo skaistumu un šo enerģiju un šo jaudu. Un apzināti esmu tajā vietā izvēlējusies, man gribās teikt, paradīzes dārzu, kas nav tikai nakšņošanas vieta, bet patiesībā tā ir telpa, kas arī atbalsta un es ļoti ticu un esmu piedzīvojis daudz reizes savā dzīvē, ka skaistums dziedina un baro un iedvesmo. Un tāpēc esmu izvēlējusies nevis vienkāršu naktsmītni, bet teritoriju, kurā mēs daudz uzturēsimies un praktizēsim, un telpu, kas mūs iedvesmos un kurā mēs jūtīsimies drošas un varēsim atslābt, jo sievietē tiešām, lai sieviete nonāktu pie sevis un lai atslābtu un varētu sevi justies pietiekami drošā vietā, lai vērtu sevi vaļā, ir vajadzīga šī drošā vieta un skaista vieta. Un šī vieta tāda ir. Un kas ir pats būtiskākais, kad mēs šajā retrītā praktizēsim rīta praksi, aptuveni 2 stundas, kas būs kustība deja, ar lielu fokusu un akcentu tieši uz sevis sejušanu, uz savienošanos dziļu ar savu ķermeni, ar savu būtību. Un pēc tam būs vairāku stundu, es viņu saucu par brīvo laiku, bet patiesībā šis te brīvais laiks, kuru es aicināšu sievietes izmantot, paliekot apzinātas, jo praksē mēs šo te apzinātību aktivizēsim, un tad šajā brīvajā laikā mēs katra pati individuāli turpināsim palikt apzinātas un vērot savu iekšējo esenci, ko tā vēlas, kā tā vēlas tikt atplaucēta, ieraudzīta, realizēta. Un
tā ir tāda ļaušanās tai sajūtai, ka es zinu, ka man ir daudz brīvas stundas, man šodien nav nekādu pienākumi. Es drīkstu darīt to, ko es vēlos, un es drīkstu eksperimentēt ar sevi. Es drīkstu eksperimentēt un ļauties tai savai tam maigajam saucienam iekšpusē, jo šī tā esence, tad, kad viņa verās tur, kur ir klusums, tur, kur ir miers un dziļa savienošanās ar sevi, un tur, kur nav steigas un tur, kur nav plānu. Un kā tas ir, kad es ļaujos, kad es guļu tad, kad es gribu, kā ir tad, kad es ļaujos, kad es ēdu tad, kad es gribu, kā ir tad, kad es ļaujos gulēt oļos, siltos pludmalē vai gulēt uz saules krēsla vai zem saules sarga, un kad es eksperimentēju, kā es jūtos, kad es to daru, un kā es jūtos tad, kad es to daru, un kur aizved mani tas, ka es paklausu šim te savam iekšējam impulsam, es to izdaru, apzināti izdaru, totāli 100% esot klāt, jūtot, ko tas manī paver atkal vaļā, un kur tas nākamais impulss rodas, un kur tas mani aizved. Un kas no tā visa iznāk beigās. Un tas ir tāds būtībā ļoti filigrāns darbs, kad mēs apzināti savienojamies ar sevi, un mēs apzināti atveram šo savu iekšējo esenci, negaidot un neekspektējot. Un vakaros mēs ļoti tuvu naktsmieram satiksimies uz vēl vienas stundas praksi. Tās būs meditācijas, un noteikti īpaša loma tiks atvēlēta joga nidras praksē, kas ir fantastisks jauns instruments manā darba lauciņā, sen zināms, bet nebija pietiekami novērtēts, kas fantastiskā veidā atjauno resursu un nomierina, pabaro nervu sistēmu un ļauj dziļāk savienoties ar savu šo te esenci, savus būtības esenci. Un apzināti mēs to darīsim tieši pirms miega, lai pēc tam vēl ejot naktsmierā, mēs ejam vēl dziļāk un vēl vairāk resursus atjaunojas. Un būtībā šis retrīts ir sievietēm, kas tiešām ir gatavas iedzināties savā esencē, neekspektējot, negaidot, uzņemoties pilnu atbildību par to, ka es esmu tā, kas ļauj ar šo te esenci savienoties, un es esmu tā, kas ļauj tai esencei uzziedēt. Jā, tas noteikti nebūs retrīts sievietēm, kas vēlas, ka visu ar karotītī lai mutē, lai gan mans atbalsts arī šajā pasākumā būs, kā jau es teicu, mums ir rīta un vakara prakses, un būs dažas dienas, kad mums arī pa dienu vēl būs, es palīdzēšu apzinātāk savienoties ar dabu, ierādīšu, kā to vieglāk, organiskāk darīt. Jo tad, kad mēs savienojamies ar dabu, mēs momentā savienojamies arī ar savu iekšējo dabu. Tas ir savstarpēji saistīts, īpaši mums sievietēm. Tas ir fenomenāli, un tas notiek tieši vienlaicīgi. Tas nav nodalīts viens no otra. Un tāpēc arī šī vieta, kur mēs visu laiku miedarbosimies ar dabu dažādos veidos. Ir sievietes, kas man jautā par šo retrītu, kāda jēga, mēs aizbrauksim tur, bet, ja mēs aizbrauksim, tad ir fēni paceļot apkārt un apstīties vietas. Es vēlos iepazīt šo te vietu un šo te zemi, tad es saku, tad, kad mēs savienosimies ar sevi un būsim šajā te ilgāku laiku, vairākas dienas, dienu un nakti šajā vietā, jūs ļoti dziļā veidā savienosieties ar šo te vietu, daudz vairāk nekā skraidot no viena objekta uz otru. Lai gan mums būs arī vairāk stundu pārgājiens uz Himēra kalnu, kur ir dzīvā mūžīgā uguns, kas ir fantastisks uguns elements, un būs mums arī kuģīša brauciens jūrā uz mazām neapdzīvotām saliņām, kur mēs baudīsim vairāk šo te zema ūdens gaisa stihijas un šo te dabas, tādā veidā dabas klātbūtni. Un savienosimies, tur arī ir tādi
gribēju teikt kalni, bet, pakalni, teiksim tā, Latvijas mērogā varbūt tiešām kalni, kur mēs iesim savienoties ar dabu. Tā kā prakses būs, bet es gribēju teikt, ka būs ļoti daudz telpas sevis iekšējiem atklājumiem, un kuras tiešām aicināšu sievietes sekot savam iekšējam impulsam un ļaut eksperimentēt ar šo savu iekšējo sajūtu un vērot un pieredzēt, kā tas ir, kad es uzticos savam ķermenim, savai būtībai, un kā tas ir, ka es vēroju sevi un realizēju to, ko es atrodu kā vēlmi realizēt. Un pēc šī retrīta sievietes būs atjaunojušās, sasmēlušās iekšējo resursu, pavērušas un tuvāk nokļuvušas savai šai te esenciālai būtībai. Un, ja tu vēlies tajā būt, esi mīļi aicināta. Vietas ir 9 sievietēm. Līdz 30. decembrim ir agrā putniņa cena, un šajā Ziemassvētku laikā es vēlos dāvināt 30 eiro atlaidi katrai sievietei, kas piereģistrējas līdz 30. decembrim. Tātad šī 30 eiro atlaide ir klāt vēl agrā putniņa cenai. Un, ja tu vēlies šajā būt, es iesaku to tiešām līdz 30. decembrim saprast, dot man ziņu, lai arī kāda ir tava situācija, bet ja tu vēlies tajā būt, tiešām es aicinātu man rakstīt, zvanīt. Un, jā, tas ir ļoti būtiski līdz 30. decembrim, jo man ir svarīgi saprast šo sieviešu skaitu līdz šim datumam, manu personīgu apsvērumu dēļ. Tāpēc, ja tu vēlies būt, es aicinu līdz 30. decembrim dot man ziņu. Un, ja tev ir kādi jautājumi, vēl droši raksti, jautā, noteikti atbildēšu un priecāšos būt šajā kopā. Čiralī tā tiešām ir fantastiska vieta, ko iesaku pieredzēt katram. Tā ir viena no manām mīļākajām vietām šeit uz zemes. Tā iedvesmo, atver, atbalsta ļoti, ļoti skaistā veidā. Jā, tā kā uz tikšanos.